mums ir tenai trenētāko lietās, bet mums ir arī refleksi, kas pārvērā akomodācija, konverģenti un divergenti. Tātad, kas ir akomodācija, bet pēc sensoro sistēmu jums ir bijis, kas tas bija šis tā akomodācijas? Fokusēšana? Mehānismas. Jā, un kas tika izmainīts? Zīlītas. Zīlētas. Principā arī zīlīte, jā, jo zīlīte šīs reakcijas pavada, bet akumulācija galvenais ir pēca, pēca šis te principā piespēķi. Tev kā akumulācijas detekstam tāp nāk arī šīs te zīlīte. Antrādes, kuras jūs varēsiet novērot, jūs paņemsiet kādu priekšņu pie nāk pilskolu un tuvināsiet un atpaldāsiet, tādām ar personām jūs skatīsieties, kā izmainās zīlītes dienas. Savukārt ar konverģenci un divergenci, jūs šo te refleksu jūs darīsiet tātai acī atsevišķi. Jūs aizklāsiet vienu aci, izdarīsiet vienu aci un otru aci. Savukārt konverģenci un divergenci, tad, kad jūs skatāties uz objektu un lēnām to tuvinu, kas notiek ar jūsu aciņu, jūsu acis tā kā pagriežās uz viņu, tie jūs tuvinu klāk pirkstu. Un šo te kustību arī pavada zīlītes diametra izmaiņas, kas mums būs jāmērāju. Savukārt, šo te jūs varat izvēlēt, es gribu izsaukt vai negribat izsaukt, jo nav ļoti patīkami šo refleksu izsaukt, mirkšķināšanas refleksu. Citiem vārtiem korneālo, kas ir cinerīma šim te mirkšķināšanas refleksam. Tas, ko jūs tagad, jūs kājumi prātēji, un savukārt pēc tam atlāsies refleksu lūks, kas liek jums aizsēt. Tā, šo bildu profesors ir ielicis, tādēļ arī jūs nedaudz orientētos, kā vispār izskatās šie te refleksu lūki, jo bieži vien tiek pieļautas kļūdas tieši simpātiskajā daļā, kāda ir simpātiskā inervācija uz šo te akli dzīvību. Un tas, kas jums ir jāatcerās, daudzās grāmatās ir rakstīts, ka centri atrodas pirmajā un otrajā kļūšu segmentā mūžu smērties, bet tas ir daļēji precīzi, jo principā, komanda nenāk no mūsu smadzenēm, komanda nāk no augstākiem centriem. Un ļoti bieži tiek minēts tieši hipotalāms, jo simpatiskās, šīs te simpatiskās zīlītes viena izmaiņas mums ir saistītas ar kaut kādiem stresa faktoriem, ar spilgtu gaismu, ar skaņu, ar šādām te lietām. Un hipotalāms, kā jūs atceraties no ciklu fiziologijas, bija emociju, emociju centrs, principā, tas kontrolēja visu šīs te vegetatīvās atbildes reakcijas uz atkarībā no tā, kāda emocija pašlaik ir cilvēkam. Līdz ar to šis te centrs nebūs pie pirmais un otrais šie te krūšu sekmeni, bet varbūt ļoti dažādās vietās. Un hipotalāms varbūt ir viens piemērs, bet varbūt arī citi šie te piemēri. Un vai jūs saprotat šo te daļu? Tātad ir nonākt no smadzenēm lejā, caur muguru smadzenēm, caur šo te ķēdīti tālāk aiziet uz šiem te zīlītes muskuļiem. Un vai jūs saprotat, kas ir tas, jūs varat izlasīt arī? Karotīdus pirmais. Jā, un kas nervien ir raksturīgi, kā viņi iet mums? Garasins. Tieši tā. Vienkārši, lai jūs neapmūstu, ka tajā vietā nākas iet ar garfāsins vārdiem. Un šeit te šis topāt ir parastnības. Tādēļ tur gan parastnība viens jūras apmētījums. Un tātad tas, ko es teicu, ka mēs nonākam līdz tam, tātad ir šis tempus refleks, kas nav konvencionālais. Refleks, kas realizējas ar neiroendokrinās sistēmas starpēc, ir tātad kombinācija refleks. Gramošanas sistēma mums vēl nav bijusi, bet līdz tam mēs nonāksim, tātad šis te refleks izsauc pastiprinātu salas skābes izdalīšanos. Un vieglāk nedaudz iedaugu saprast no šīs te schēmas, nevis no refleksa, ka tātad kuņķa sienas iestiepums mums izsauc neirālu atbildi, savukārt šī te neirālā atbilde mums ved pie gāšu unam, kas ir speciāli šūnas pindrēku kļotājā, kas sekretē asinīs hormonu gastrīnu. Savukārt šī gastrīna izdalīšanās mums nodrošina to, ka tiek sekretēta šī te sāles skāve.
pārstāvi. Un tas, kas jums ir jāatcerās, tad, ka šī nav tā atbilde, šis ir tikai starp posms. Un īstā atbilde, ko mēs vēlamies panākt, ir šī te. Tātad tik tālu mums ir nervu sistēmas darbība, savukārt šeit jau sākas hormonāla darbība. Un tātad šis te hormonus gastrins izsauc mums tās kādas sekrēciju. Un tādēļ tas ir kombinēts neiroendokrīns defekts. Tātad kombinēts jau ir gan neiro, gan endokrīns. Un neirās plus endokrīns, tātad neiroendokrīns defekts. Vai par šo ir jautājumi? Labi, un tad pēdējais, tas, ko es teicu, ka jums tad liksies, ka visas norises mūsu organismā ir reflektors, un principā var teikt, ka tā arī ir. Tātad humorāls refleks, kas bija humorāls? Kur ir gan formā, gan nektolīgi? Jā, principā, kas iesaista šīs te vielas, kas mums atrodas starp šūnu šķidrumā vai asinīs. Un tātad. Šeit jūs redzat, ka glikozes absorpcijas pastiprināšanās dažādu audu šūnās kā reflektoru atbildu uz problēmām glikozes koncentrāciju asinīs. Principā, ja mēs pārējām, mums ceļās cukura līmenis, un šī te glikoze ir jātransportē iekšā šūnās, kad mums ir speciāls mehānisms. Un tad sākumā glikoze ir asinīs, pēc tam notiek insulīna sintēze, kas mums nodrošinās to, ka ir iespējams šo te glikozi uzņemt šūnās. Un tātad tas arī tagad jau tiek klasificēts kā refleks. Bet šeit nervu sistēma netiek iesaistīt refleksistā. Labi, vai jums ir jautājumi? Ja nav, tad ķersimies pie darba. Kāda vēl viens refleks, par ko es jums nepastāstīju, tas studentiem varu patīk, grūti izskaidrot šo te refleksu, tas ir okulu kardiālais refleks. Jūs varēsiet arī izlasīt šo te. Jā, jūs uzspiežot uz apas sābolu, vai mainās sirdsdarbības frekvence. Un tā man ir paņemts līdzi šis tais pulkstenis, bet jums nebūs nekas jāpieraksta. Jums būs tikai jāuzliek un jāfiksē. Viens skaidrs tādi šī tas sirdsdarbības frekvence ir mieru stāvoklī, tad būs neliels uzspiediens uz pats sābolu, un jā, pēc tam jāfiksē minimālā vai maksimālā sirdsdarbības frekvence, kas ir pēc šī te uzspiediena. Bet nekas nav jāpierakst, ir jāpierakst tikai šī te divi skaitļi. Un arī citiem cilvēkiem, vai jums nav jāliek iestiņu uz krušu kuļi, citiem strādā arī pieliek pie šiem sensoriem samitrinātus pirkstus. Ja tā nestrādā, tad būs jāliek uz un tāds šie te ambras, principā, viņi ir katrs savām mērķiem, tikai laika gaitā mums vairs nav pilnu konfliktu, tā kā viņus var izmantot visiem mērķiem. Mums tikai jāskatās, šis te spēks, ja mazāk salmiņš ir jāskatā lielāku spēku, tā kā tu lielāk salmiņš tik spēku tik lielu nevajadzēs. Strādās ar jūsu pa pārējā, un kā jau es teicu, ļoti ceļu, ka jums mobilējums telefonus ir pampiņas, ka jūs varēsiet teikt arī šos te zīlīšu redzības. Tā kā droši var teikties slāki kiedā. Ar tevi? Tā, nu, viņam šo.